Draudz Kristus pasaulē! Šodien mums ir dzimšanas diena. 10 gadi! 10 gadi kopā! Un šis ir mūsu svinības! Un ir viens! Viens! Par ko mums un kam mums jāpateicas? Kas mums jāgodā? Un dēļ kura mēs esam šeit tādi, kādi esam? Atbrīvot, dziedināt ar mērķiem pilnvērtīgi, caur Jēzus Kristu. Viņa vārds ir? Jēzus! Viņa vārds ir? Jēzus! Un dod viņam skaistu slavu! Halleluja! Salamāna pamācībās 11.14 ir rakstīts, kur nav krietnas vadības, tur tauta iet bojā. Bet kur daudz saprātīgi padomdevēji, tur viss izdodas labi. Saki, labi. Kur ir daudz saprātīgu padomdevēju, tur viss izdodas labi. Kur nav krietnas labas vadības, tur tauta iet bojā. Draugi, mēs esam Dieva tauta. Un mēs esam atbildīgi ne tikai par Dieva tautu, par draudzi, par savu ģimeni, bet arī par savu tautu, par Latviju. Kur nav krietnas vadības, kur nav krietnas draudzes, tur valsts iet bojā. Un tieši, kur nav krietnas vadības, saki vadības. Efeziešiem 2:19. Tātad, jūs tagad vairs neesat svešinieki un piedzīvotāji, bet viens valsts pilsoņi ar svētajiem un Dieva saimi. Nams uzcels, nams, Dieva nams, draudze, un caur draudzi mūsu valsts, mūsu tauta, caur mūsu tauta daudz citas tautas. Vienas valsts pilsoņi ar svētajiem un Dieva saimi. Nams uzcels uz apustuļu praviešu pamata, kura stūrakmenis ir Jēzus Kristus. Viņā visa celtne kopā salaista, aug par svētu templu tam kungam. Un viņā arī jūs līdzi tiekat uzcelti par Dieva mājokli garā. Uz kāda pamata ir uzcelta drauze? Uz kāda pamata? Stūrakmenis ir Jēzus Kristus. Viss slava un gods viņam. Taču Bībele saka, ka mēs esam viņa miesta, viņa rokas, viņa kājas uz apustuļu un praviešu pamata, draugi. Un ne tikai uz to apustuļu, ne to praviešu un to vadītāju pamata, par kuriem mēs lasām praviešu grāmatās, mēs lasām Mozes grāmatās, mēs lasām apustuļu darbos, praviešu un mācītāju un skolotāju. Draudzes tiek uzcelta uz līderu pamata, uz tiem cilvēkiem, kuri atsaukušies ir aicinājumam un uzņēmušies atbildību par draudzi un par cilvēkiem. Saki līderi. Tātad draudzi, ceļ Dievs, stūrakmēns ir Jēzus Kristus. Bet darīt viņš to dara ar manām rokām un tavām rokām, ar mūsu rokām. Un lai šis darbs tiešām varētu sekmēties, ir nepieciešami kas? Līderi. Tāds vārds skan interesanti, līderis, līderis. Man kādreiz nebija skaidrs, absolūti, kas ir līderis. Nams uzcels uz apustuļu praviešu pamata, kur stūrakmens ir Kristus Jēzus. Un tavas izmaiņas, tas, kā tu pazīsti Dievu, kā tu esi viņu iepazinis, tas, kā viņš tev ir svētījis ar veselību, ar draugiem, kā viņš ir mainījis tavu dzīvi, tas, kā viņš ir piešķīris tev mūžīgo dzīvību, ka tu var pazīt viņu personīgi un iepazīt vairāk un vairāk, ka tu var kalpot cilvēkiem, tas ir pateicoties ne tikai stūrakmenu Jēzum Kristum, bet tiem cilvēkiem, kur ir atsaukušies aicinājumam nest līdera, kā Jēzus saka, mans jūks ir patīkams un nasta ir viegla. Jūks, tomēr, līdera darbs ir grūts un vienlaicīgi ārkārtīgi svētīgs. Es nezinu svētīgāku darbu, kā būt vadītājam un tieši Dieva darbā. Un tajā pašā laikā es domāju, kad arī es nezinu grūtāku darbu, kā būt līderim.
Šī draudze stāv uz līdera pamata. Un tāpēc es aicināšu priekšā, es gribu sveikt savu komandu. Un draudze aplauz pavadījumā man komanda. Lūk, nākā šeit priekšā. Varam dot skaļāks aplauz viņiem. Visi jūs redz. Tagad jau te uzmanīgi jāfiltrē viss ir. Kur tu stāvi, kurā vietā. Kā tu runā, vai tu tur pirksts nekustini. Mums vakar, aizvakar bija seminārs šeit. Tie, kas šeit nebija, jūs noteikti esat palēdījuši garām noteikti kādu lielu daļu dzīves. Tie, kas bija pareizies, saku. Mēs mācāmies labas lietas. Kā būt labiem vadītājiem, kā būt labiem slavētājiem un pielūdzējiem. Un arī tā, to, kurā vietā jāstāv uz skatuves, ir pareizi. OK. Nu, uz mani kā uz mācītājiem neatiecās šitādas visas lietas. Mīļā mana komanda. Mīļā mana komanda, klausieties. Galatiešiem 4:28. Jūs esat apsolījuma bērni. Apsolījuma bērni. Tas nozīmē, jūs esat gribēti bērni. Dievs jūs ir ieplānojis. Jūs dzirdat? Vai jums arī uztraukums kaut kāds ir bišķiņi? Jūs jau slavētāji savu dvēl izdarījāt. Tagad būs, vai ne? Tā kā jūs varat tas labi. OK. Apsolījuma bērni gribēti. Ne tikai Dieva gribēti. Es to šo tēmu iesāku, kad... Nāms tiek cels, Dieva ģimene, draudze, un savu draudze valsts tiek celta, garīgie pamati tiek ielikti savu vadītājiem. Tā tas ir. Kur nav krietnas vadības, tur tauta iet bojā. Kur ir daudz padomdevēji, tur tauta uzplaukst. Jūs esat arī manis gribēti. Un tad, kad es jūs gribēju, tad es nezināju, kādi jūs vēl izskatīsieties, un kuri tie no jums būs. Bet es to gribēju. Es reiz kopā ar savu sievu, savu ģimeni, savu meitiņu, ar dēlu Jāni, un mēs braucām kalpošanās pa Ukrai, pa Igauniju, Latvijas, visas pilsētas, kāds 5 reizes izbraucām, katru pilsētu, ar pārpildītām zālēm, mēs to vieni darījām. Es sludināju, lūdzu par cilvēkiem, manas jau fotografēju, bērni fotografēju un tā tālāk. Un viņa dzīve bija mašīnā, pa lielam, bieži vien. Skola un piektdienas sestdiena bija izbraukumi. Un kādu reizi Ukrainā, kādā pilsētā, man viens mācītājs, pie kuras mājās nakšņoja, iedeva man grāmatiņu. Džona Maksvela grāmatiņu, viņš teica, tev to vajag. Un šie grāmatiņas noslēgums bija, tev vajadzīga, kā uzcelt komandu. Es domāju, ko viņš iedomājas, man komandu vajag? Es sāku lasīt, un es sapratu, ka līdz šim esmu nepareizi izpratis. Esmu viens centies, kā Don Quixote dzirnavs pieveikt, ka Dievs ir paredzējis gribētos bērns, kuri būs ar mani kopā. Paredzējis cilvēks, kas būs kopā ar mani un ar kuriem es būšu kopā. Tātad, pasakat, es esmu gribēts. Dievs tev gribēja un es tev gribēju. Es nezinu, vai draudze to visu zināja, ko viņi grib. Bet pasakam draudze visi komandai, jūs esat gribēti. Jūs esat mums svarīgi. Patīk to dzirdēt. Bet es jau piespiedu viņus. Okay. Mateja 6:26. Jūs esat daudz labāki nekā viņi. Runiet par putniem, par dzīvniekiem. Tas daudz labāks. Ne tikai priekš Dievu, bet arī priekš manis. Es pēc šīm rakstvietām regulāri, ik pa laikam, lūdzu Dievu. Kas es esmu Jēzu Kristu? Un ne tikai es tāpat domāju arī par jums. Jūs esat labāki par dažādiem mežonīgiem dzīvniekiem. Par visādiem susuriņiem. Par visādiem tīģeriem un lāžiem un lauvām. Meža kuļiem, kuru gaidu mēs vakar ēdām. Un Zaharijas 2:12 ir rakstīts.
Kas jums pieskarās, tas pieskarās manam acuraugam. Kas jums pieskarās, manam acuraugam pieskarās. Dievs tā jūs mīl, ka viņš ir gatavs saplosīt dēļ tevis. Un zini, man ir tāda paša sirds. Es tur nevaru visu sācīt tagad, bet... Ja kādam no jums kaut kas notiek, kaut arī paši vainīgi, es varu arī pabubināt, bet īpaši, ja kāds kaut ko vēl, es esmu gatavs saplosīt. Nu, ar dūrēm nemetīšos virsū. Tēva atsaraugs. Psalms 35:27. Dievs saka, prieks par savu kalpu labklājību. Dievam ir prieks par tavu labklājību, prieks par tevi. Un arī man ir prieks, un mūsu draudzē ir prieks par mūsu komandu. Vai es nepareizi runāju? Mums ir prieks par savu komandu. 1. Pētra 3:4. Apslēptais sirds cilvēks, neiznīcīgs savā lēnajā un klusajā garā. Tas ir Dievam dārgs. Tu esi Dievam dārgs. Dievam dārgs, un līdz ar to arī man dārgs. Es nezinu, cik man te paties. Vakarā mēs te mācījāmies, ka visam no sirds jābūt un tā tālāk. No sirds. Nu, es vienkārši pasaku, ja nevaru jūst, ja? Ja nevaru jūst, tad es saku, no sirds. Jūs esat man dārgi. 2. Timotejam 1:1. Pāvils, Kristus Jēzus apostols pēc Dieva gribas Timotejam, savam mīļajam dēlam. Tu esi ne tikai Dieva mīļais dēls, bet arī mans mīļais draugs, Līgiņi, Edži, visi jūs, mans mīļais draugs, kolēģis, tas būtu pārāk skarbi teikt. Nē, jūs neesat mani kolēģi. Tā kā tajā multenītē, par tiem pingvīniem, Madagaskars pingvīni. Jūs esat mana ģimene. Tev nav ģimenes, jūs visi esat bojā. Tad, ja mums nav ģimenes, mēs ejam bojā pareizi. Jūs esat mana ģimene. Man nav nekā svarīgāk. Nu, labi, jā, reku, ir viens cilvēks, mēs jau tā ir un tā tālāk. Bet jūs neesat kaut kas tāds pats par sevi priekš manis. Un, ja reizēm tur kaut ko tur pasaku, tur kaut ko tur salamāju. Un vienreiz viens no komandas teica, nu, tas bija bišķi tā, kā es to nedzirdēju. Dabūs no mācītē pa galvu. Ne, vai dabūju? Ne, dabūju pa galvu. Bija kaut kāds sarunas, aizgāju un tā, pa galvu dabūju. Zini, tās mīlestības veids, kā mēs to izpaužam, ir dažās. Es mācos mīlēt. Var to jūst? Tiešām? Ok. Es mācos mīlēt, es gribu jūs mīlēt. Un es apzinos, ka patiesībā, ka draudzi ceļ, jā, Dievs, bet caur mums, caur tevi. Es bez tevis neesmu nekas. Tāpat kā bez Dieva, es neesmu nekas bez tevis. Tāpat arī tu bez manis. Un mēs viens bez otra. Mēs esam komanda, mēs esam ģimene. Un kopā es tā domāju un ticu, ka uz visiem laikiem. Uz visiem laikiem. Es te neesmu izvēlējies tā, lai mēs te būtu kopā. Pēc tam kaut kur atkal izšķiramies. Vienmēr kopā. Un es jūs gribu sveikt. Es jūs gribu sveikt. Pa lielam nevienam neinteresē. Kā tev iet? Pa lielam nevienam neinteresē arī mūsu draudze. Jo cilvēki pa īstenam tā pa lielam ir egoisti. Un pa lielam arī tev bieži vien cilvēks kaut kur no malas. Tev viņš neinteresē. Ja kāds tev interesē, tas ir tas tuvākais cilvēks. Kāds tev ģimenē, tu sievu, vīrs, tur bērnus, tur dieviņš mazlais mājās. Un tie tev interesē. Bet zini, Dievam tu interesē. Un man patiešām tu interesē. Tu mani interesē. Es pamanīju, ir tāda egoistiska lieta katrā cilvēkā. Man ir labi, viņam tur kaut kāda slimība, nu es neko nejūtu, ok, gan nav tik kārtībā. Nu, es neteikšu tā, ka es vienmēr tur raudēju tādām lietām, bet tu mani interesē. Un ja kādam liekas, ka tu esi, nu, ko te esi te Pēterīt, vai ne? Pēterīts, Klints, jaunais vārds viņam ir. Ko te esi te? Mēs šādi tādi it nekādi. Vakar te mēs te dziedājām. Šādi tādi šķībi kaut ko tur. Tātad makšernieks Blitko. Aliņģi. Blitko, makšķerē.
Pēc tam pēkšņi no āliņa izlēc alnis. Los! Makšķernieks tāds, vuh! Un alnī lielas acis. Makšķernieks saka, ko tad tu te? Un alnī saka, jā, ko tu esi te? Un ielas apakaļ āliņģi. Ha, ha, ha! To skaits, lādi! Un ja kādam liekas, ko te es te? Tās nepilnīgs un nevaris, tev ir jāskaidri jāzina, ka mēs kopā esam pilnīgi. Kopā mēs, draudzi, esam pilnīgi. Saki, kopā. Nu, to skaits, lau Dievam. Neviens cilvēks nav pilnīgs. Neviens cilvēks man mājās, no rīta es dzirdu dīvaini skaņas mājās aiz sienas. Dīvaini skaņas. Reizēm tur, halleluja, halleluja, kaut ko. Reizēm, nolādās, nolādās. Citreiz, Apkārt tik daudz šizofrēniķu, tik daudz slimu cilvēku, jocīgu, dīvainu cilvēku apkārt mums ir. Tu nepiekrīti, nes redzējis? Es šodien braucu uz dievkalpojumu. Tur, kur tie blindkotāji, kur tie aļiņi visi. Juglā, juglus ezrādzējā tur. Iet kaut kāds vīriets pa ielu. Ar pirkstu šaudās kaut ko. Gados tāds, gadi sēs un tāds. Kariņu spēlē. Apkārt ļoti daudz dīvaini cilvēku. Arī mēs, es tajā skaitā, nu, tik traki nav kā ar šo vīru un manu kaimiņu. Mēs visi esam dīvaini. Ar saviem piesitieniem. Es pamanīju. Bet atceries, ja tu esi draudzē, tu esi savā komandā, skaties, ko par tevi saka Dieva vārds. Efeziešiem rakstīts ir, ka draudze, Kristus miesa, pilnība, kas visur, visur piepilda. Kristus ir galva, un zem viņa kājām ir viss. Un mēs esam viņa miesa. Zem mūsu kājām ir viss, pilnība, kas visur, visu piepilda. Mēs kopā varam visu piepildīt. Tikai kopā esot, tikai tu vari krieviski labi skan, sastajatsa, jeb sasniegt savus virsotnes. Amen. Paldies jums par uzsisēšanos tālāk kā es. Paldies, ka varam būt kopā visu šo laiku. Liela daļa no jums jau 10 gadu kopā. Plus mīnus 10 gadu. Tas nav mazs laiks. Es jūs mīlu. Tad man vajag mans dāvaniņas. Es jūs sveikšu. Un kas ir tas, ar ko es jūs sveikšu? Vai sudraba monētiņa? Speciāli pagatavot šim notikumam. Speciāli katram jums. Ar iestrādātu rubīnu. Rubīns, sudraba monēta, 10 gadi, otrā pusē mūsu logo, draudzes Kristus pasaulē. Ar apzeltījumu nedaudz. Un teksta vārdiņi. Gannai patiesajā mīlestībā un pateicībā mācītājs. Vispār tavs mācītājs. Ganniņ, apsveicu. Un poķīt. Betija. Apsveicu. Doi.
Sandija. Apsveicu. Anniņa. Anniņa. Apsveicu tevi. Ingiņa, apsveicu. Lidiņa, apsveicu tevi. Daigiņš. Daigiņš, apsveicu. Dēls. Vai lielais dēls? Apsveicu. Līgiņu lielam dēlam. Sieviņš. Daudzīgi. Vītāji dēlā. Apsveicu. Vēlreiz varam dot komandai aplausus. Varat iesvēl pietiņās. Varat iesvēl pietiņās. Es aicinu tagad lasīs sarakstu Luīze. Un vēlos apsveikt katru mājas grupas vadītāju. Katram, kurš vada mājas grupiņu, draudzē Kristus pasaulē. Tikpat labi, ko es teicu savai komandai, viss tas pats attiecās arī uz tevi. Bez tevis nebūtu šīs draudzes un bez tevis nebūtu šīs teicamās izmaiņas cilvēku dzīvēs un arī mūsu valstī, kas nākājas ar mūsu draudzi. Es lasīšu diezgan veikli, un jūs droši nākat. Ines Meijere, Dace Daubere, Raina Tiltānova, Ieva Našniece, Svetlana Krauja, Andris Paipa, Lilija Lapiņa, Mairis Muižnieks, Edīta Ignaķeva, Inga Zaretoka, Kristīna Krapāne, Liene Kande, Sofija Šabuņēviča, Beāta Meirāne, Ieva Solobjova, Evija Skrīvele. Un katrs grupas vadītājs saņems trīs puķītes, labi, ka ne divas, vai ne? Un tā nozīmīti. Mājas grupu vadītājs. 10 gadu jubilēja. Sirsniņa, mēs tev mīlam. Ins Jurjevič, Liene Civkore, Ilze Drātniece, Simona Ostrovska, Kristīna Kalniņa, Marija Ostrovska, Rita Reihlere, Edgars Krūtainis, Ieva Blumentāle, Elīna Čera, Vita Viļuma, Ieva Krūskope, Artūrs Šmatovs, Ineta Siliņa, Evita Loveca, Elīna Ševčuka, Vēsma Arbidāne, Raivo Mahņovs, Armands Sviķis, Lauma Purovska,
Laura Arbidāne, Sandra Skrupska, Dana Šaicāne, Sanita Tama, Agrita Eberliņa, Agra Pētersone, Malda Lielgaidiņa, Sabīna Zemīte, Iveta Vītola, Gūna Strautmane, Ieva Krūkliņa, Gunta Siliņa, Janīna Smirnova, Linda Bankova, Inga Bukša, Inese Logina, Inese Bukša un Andris Mejers.
es saku jums to pašu, ko komandai paldies par uzticību, ka varam būt kopā un par visu to, ko jūs darat Dievam un viens otram un draudzē. Es domāju, draudz arī var izteikt savu pateicību saviem vadītājiem ar aplausiem. Varam iet savās vietiņās. Un es vēl dažu cilvēks gribu sveikt. Nes kurus es gribu sveikt? Saraksts nav tāds pavisam pilnīgs, bet nu kaut kā tā. Draudzē ir daudz un dažādas kalpošanas. Un arī kalpošana vadītāji. Nav grupu vadītāji, viņi nav mājas grupu vadītāji, bet viņi ir kalpošana vadītāji, kas arī ir ārkārtīgi svarīga daļa mūsu draudzē. Dažādas kalpošanas. Un es saukšu vārdus, un jūs nācēšu tie priekšā, es arī vēlas jūs sveikt. Indra Kalniņa vada slādēšanas kalpošanu. Indra vada slavēšanu, vada Bībeles skolu, ne vada, bet māca Bībeles skolā. Un arī pie grāmatu rakstīšanas strādā, kā arī daudz dažādas citas uzdevumus. Sandī, direktors jāpasauc, ir riekšā. Sandija ir dažādu kalpošanu direktors. Pirmkārtām Bībeles skolas un līderes skolas vadītājs, kurš... Ai, tādu darbu, ko viņa dara, es nemūžam nevarētu izdarīt. Viss tās tabulas un visu panākļu, visu atnest tev darbus laikā. Tev patīk? Man nepatīk. Tāpēc jau mēs komandu esam pilnīgi. Edgars ir par gaismām atbildīgais. Sandija vada arī liecību kalpošanu internetā. Edgars tātad vadītājs gaismā mūsu, arī skaņai, bet pie skaņas pamatā strādā vairāk Arvis, aiz un arī Arvi priekšā, viņš pašlaik regulē. Luīze, var iestāties rindā. Luīze ir tātad... Kā es sāc to kalpošanu? Lietvedis. Lietvedis, papīru, dažādi kalni. Arī tā kā sekretāra funkcijas veids. Un atbildīga par inkonteru vadītājs. Un pārsla. Pārsliņa. Pārsliņa šodien darba sapulcē sēdēja tāda interesanta. Redz, kā raudāt gribas viņai. Es saku, Pārsliņa, nu man jau arī tā kā tev ir līdzīgi. Bet, nu, jāsmaida. Kāpēc? Uz viņas pleciem ir ne tikai viņa dzieda, bet viņa labi jāizskatās, jādzieda, bet atbildīgā par kārtību visā. Tic man. Var neticēt. Tas ir ļoti liels darbs. Ļoti liels darbs. Un viņa stāv šai priekšā, viņa tad dzieda un domā par to, kā tik kaut kas tur akal nav, kā vajag, vai ne? Nu, ne? Nu, tad labi. Pie kārtības kalpošanas es priekšā neaicinu, bet pieminēšu vēl klāt Lienīti, kas ir ļoti labs palīgs pārslē. Edgars Akmeņ Kalns, ja? Kurš ir pūlišu kārtības kalpošanas atbildīgais. Liena ir meiteņa kalpošanas puses atbildīgā. Tā tā rakstīs man ir. Pareizi iedos viss man ir. Tā te kaut kā, ja? Es zinu, ka tu esi palīgs ļoti labs. Kā arī bez fārsas tu iztikti īstenībā, vai ne? Ja vajadzētu. Nu. Tālāk, Edīte ir atbildīgā par sagaidītājiem. Ingūna ir pie tīrības kalpošanas atbildīgā. Linda Kotina, ziedojumu grozi.
Un miera stājā jāstāv pie grozē un jāsargā ir atbildīgā. Aļēša atbildīgā par tulkošanu. Nākamais cilvēks, ko priekšā aicināšu, ir Indra. Cū? Indra ir ļoti labs palīgs, ļoti daudz arī esmu nodarījis pāri viņai. Citreiz viņa man ir piedavusi un es arī... Bet viņa tiešām labs palīgs. Arī visu šo sveikšanu, visu, ko es redzēju, viņa to organizēja. Tur ēdināšanas, tam līdzīgas lietas, es varu neuztraukties droši. Tāpat arī par dažādiem flyeriem, bukletiem, par reklāmām. Par to atbild Indra un ļoti labi. Tiek galā. Tiešām tiek galā un labi tiek galā. Dažādi pasākumu organizēšanas. Piemēram, mēs vasarā braucam uz brūvariem, uz tusiņu, pareizi. To organizē Indra. Kā ir tajās dienās gulēt, nu, tā ir švaki, vai ne? Tāpēc kā man tagad. Vadītāja darbs nav viegls, bet ļoti svētīgs. Vadītāja, jūs varat piekrist tam? Evita, komentāra kalpošana internetā. Varbūt bērni istabā viņi ir. Ar mazo bērnu. Anna ir pie interneta kalpošanas. Līga, grāmatu galds, liecību kalpošana arī. Dažādi jaunumi draudzes mājas lapā, ko viņi ievieto. Velta, viņa ir atbildīga par darba spēku nelegālo. Par darba... Organizēt darbu šeit, šajās telpās. Ieva K. Ievas vadībā un ar negulētām naktīm, nu šodien kaut cik labāk sāk izskatīties, viņi ir tā, kas vada darbu lūk šeit. Pilnīgi viss bija viņas atbildībā, pilnīgi viss. Un, nu, mēs šeit esam, mums šeit patīk un būs vēl labāk, pateicoties Ievai. Tāpat Ieva vada arī dejošanas kalpošanu. Viņa daudz grib. Cik būs ar to varēšana jāskatās, ko mēs varam un ko mēs nevaram. Un Vitālijs, manas Vitālijs. Vitālijs ir režisors. Kad mēs Ziemassvēkos skatāmies, baudām teātra izrādes, tas ir viņš, kas to visu režisē un taisa. Tālāk Vita. No šur, ar visu fotoaprātu. Vita ir video kalpošanas galva. Ar bieziem matiem. Visi video materiāli, ko mēs redzam. Slavēšanas, prediķi. Kas tik vēl tur nav, dažādi klipi. Tas viss ir tieši Vitas pārziņā. Un visa komanda, kas strādā pie Vitas, ir tikpat lieliski. Visus kalpotājus, es, protams, nevaru pieminēt. Te ir atslēgas kalpotāji, kuri atbildīgi ir par konkrētām kalpošanām, par komandām. Paldies katram, kas piedalās kaut tiep mazākajā kalpošanā, vai mājas rupiņā, vai šeit draudzē, vēl jau vairāk. Paldies, draudze, mēs esam. Un mēs būsim. Ieviņ. Veltiņ.
Varam iet savās vietiņās? Jā. Man ir tas gods un tā privilēģija visas draudzes vārdā. Jā, sveikt mūsu mīļos mācītājus. Vai, mīļie, jaukie, vienmēr smaidīgie mācītāji. Šī ir mūsu draudzes 10 gadu jubilēja. Lieliska diena, lai būtu lieliska diena, teica Vinnijs Pūks. Un šī tiešām ir īpaša diena, jo ir pirmā apaļā jubilēja, kurai sekos vēl daudzas. Šī ir īpaša diena, jo ir pirmā, kuru pavadam savās jaunajās mājiņās, kuras cēlām pašu rociņā. Un vēl kāpēc šī ir īpaša diena? Tāpēc, ka šī ir svētki Dievam, galvenokārt. Svētki Dievam, 10 gadi, kur ir ieguldīts ceļot Dievu valstību, glābjot cilvēkus, ceļot līderus un stipras personības. Un Bībelē, Pāvila 1. Vēstulē Timotejam 5:17 ir teikts, preizbiteri, jeb vecajiem, kas ir labi priekšnieki, lai būtu tā, jā, lai būtu divkārša goda cienīgi, un visvairāk tie, kuri darbojas sludināšanā un mācībā. Es teiktu ne tikai divkārši, simtkārt goda cienīgi, jūs esat par to, ko jūs esat ieguldījuši, darot Dievu darbu, ceļot mūsu ikvienu katru, un tāpēc vēl daži paldies. Paldies jums par to, ka mācāt radīt skaisto, ka mācāt būt mums iekšēji skaistiem un ārēji arī skaistiem, ka mācāt mums radīt apkārt skaistumu. Paldies, ka mēs varam būt šeit, vietā, kur mainās mūsu dzīves. Paldies, ka jūs esat tie, no kuriem varam mācīties, kā tuvoties Dievam, kā meklēt viņu, kā vairāk slavēt viņu, kā degt viņam vairāk, kā mīlēt viņu vairāk. Paldies, ka jūs mums mācāt būt par lauvām, kas nekād nevienam negriež ceļu, nevienu priekšā negriežas atpakaļ. Un paldies arī par to, ka varam mācīties, kā darot pareizes, vienkāršas un disciplinētas lietas, darbojoties Dieva darbā, vienmēr iet uz priekšu, vienmēr augt un nekad, nekad, nekad nepadoties. Paldies, ka varam līdzināties jums. Kad paldies par jūsu sirsnību, par jūsu mīlestību, par jūsu lielo ticību, par ikvienu katru iedrošinājumu, ko jūs mums pasakat, gan no skatuves, gan individuāli. Paldies jums. Un vēl, jūs esat ļoti, ļoti, ļoti īpaši Dievam, ļoti īpaši mums visiem. Un, ziniet, jūs vēl būsiet ļoti īpaši tiem tūkstošiem, miljoniem, kuri nāks pie Dievs ar jūsu kalpošanu. Vēl pēdējais. Miļo mācītāji, miļo ganiņi. Jūs esat dārgums, izdārgums, dārgakmenis Dievam, dārgums mums. Un, ziniet, ļoti liels dārgums Latvijai, šai valstī. Jo jūs nesat vīziju savā sirdī, jūs dodat to mums, Dieva vīziju, un šī valsts uzplaukst, un mēs uzplaukstam. Mēs jūs no sirds sveicam un mīlam. Paldies, mīļā drauze! Es tiešām jūtu, kā jūs mūs mīlat. Es tiešām to jūtu. Tik aizkustinoši šis brīdis, šis mirklis. Jūs esat tik ļoti, ļoti īpaši un dārgi mums. Un viss tas sveiciens un viss kā Pārsla runā. Un es zinu, ka tas nav tikai no Pārslas, tas ir no katra jums. Un paldies jums par katru mīļu brīdi, ko mēs varam kopā pavadīt. Un šodien, draudzē, mēs svinam 10 gadu jubilēju. Un šajās jaukajās telpās mēs esam pirmo reizi tik visi sabraukuši kopā, un es skatos, mēs šeit ļoti labi jūtamies. Mēs esam Dieva tauta, mēs esam sanākuši kopā, un tas, ko es gribu tev pateikt, 10 gadi, tas ir ļoti daudz, bet zini, ka viss
viss vēl mums ir priekšā, un mēs kā draudze, mēs izdarīsim daudz vairāk kā līdz šim, daudz lielākas lietas kā līdz šim, un tas, ko Pārsla minēja, kad mēs esam šie uzvarētāji, un mēs esam šie dārgumi draudzei Latvijai, jums katram, mēs kopā esam šie uzvarētāji, mēs kopā esam šie dārgumi, un jūs esat mūsu vislielākais dārgums, briljants, mūsu vislielākā vērtība, protams, aiz Dieva, un Dievs ir šeit mūsu vidū, un Viņš darbojas mūsu vidū, tāpēc, ka mēs esam tie, kas darbojamies līdz ar Dievu, un mēs kopā paveiksim daudz vairāk, un daudz, kas ir kopā izdarīts, un daudz, kas ir paveikts, un mēs vēl paveiksim. Paldies jums liels!